Šodien Ventspils augsto tehnoloģiju parkā svinīgi atklāts elektronikas centrs. Visvairāk par jaunajām darba vietām priecāsies inženierzinību un elektronikas studenti. Uzņēmējs skaidro, ka klientu pasūtījumi ilgi noliktavās neguļ. Elektronika ir mobils bizness un jo vairāk nepieciešams precīzs roku darbs, jo vairāk Latvijas uzņēmums spējas konkurēt Āzijas fabrikas, stāsta Kurzemes televīzija. Ar valsts, pašvaldības un Eiropas Savienības atbalstu šodien tika atvērts ražošanas telpas, kuras tiks piedāvāts elektronikas biznesam Ventspilī. Viens no nomniekiem šobrīd jau zināms – Ogres Hansa Matrix grupas uzņēmums pirms 7 gadiem izveidoja Ventspils elektronikas rūpnīcu, ko dēvē par VEF. Uzņēmuma vadība atklāti stāsta, ka augstskolas inženieru diplomu vien nepietiek, lai strādātu globālajā tirgu. Inženieriem prasa vienu gadu, lai viņš ieietu, teiksim, strādāt ražošanā noteiktā pozīcijā. Ja mēs runājam par darbinieku, kas kaut kādas operācijas veids, tad mēs parasti sakam pa 1-2 mēnešiem pietiekam. Ražošanas ēka izrādījies izdevīgs projekts, jo 40% no izmaksām finansē Eiropas Savienības līdzfinansējuma programmā. Tomēr nosacījumi paredz, ka 12 mēnešu laikā pēc projekta pabeigšanas jārada vismaz 20 jaunas darba vietas. Ventspils elektronikas rūpnīcas pirmajos 7 darba gados strādātais skaits tiešām strauji audzis. Tāpēc šis telpu paplašinājums ļoti gaidīts. Inženieru sastāvs ir burtiski pierunāti un atlasīti un auklēti un loloti, jo tiešām ļoti gudri speciālisti. Un tad tie, kas strādā uz līnijām, ir Ventspilnieki, mūsu paši cilvēki un tuvāk apkārtni kope, es nezinu, no gāli. Tas ir sieviešu darbs. Tas ir domāts tiem, kam patīk ar rokdarbiem knibināties. Tas ir sīki, smalki, pacietīgi, katru dienu 8 stundas. Vīrieši to nespēja, diemžēl. Arī citi īrnieki atzīst, ka savai produkcijai noiet neredz austrumos, bet gan rietumos. Elektronikas tirgus esot milzīgs un perspektīvs. Ja pastāsts oficiālo Latvijas statistiku, tad elektronika ar par 40%, pat vairāk kā 40% lielāks algas nekā Latvijas rūpniecībā vidēji. Un tas ir viens no tiem iemesliem, kāpēc mums arī interesē Ventspili attīstīt šo nozari, jo tādā veidā veidojas labas darba vietas. Līdz ar šādu augsto tehnoloģiju parku izveidi darbinieku skaits uzņēmumos pieaugšo divkārši. Tomēr šobrīd Latvijas ražošanas un eksporta apjomi joprojām vismaz uz pusi atpaliek no vēlamā. Apmēram pēc pusgada Ventspilī blakus elektronikas centram eksploatācijā tiks nodots arī tehnoloģiju centrs. Gonta Pūrnieciņš, Kurzemes televīzija.